shop. Raising road is a shock. Game brisk and not to move. Because I'm a good start. Got a dark, because I'm a hobby. I did you start to say, come on in, call me. I'm not going to be with my boss. Čau visiem! Mani sauc Paula un laipni lūgti mazajās sarunās otrajā sezonā. Kā jūs redzat, mums ir jauna studija, mums ir visādas foršas fīčas šeit, mēbeles, un mums ir īpašais sadarbības partners arī šajā sezonā, kurš ir Volt! Tā kā mēs katru epizodu pasūtīsim kaut ko garšīgu, arī mūsu ciemiņiem. Runājot par ciemiņiem, pie mums šodien ir pavisam īpašs viesis. Un tas ir neviens cits kā Zeļģis! Aplausi studijā, let's go! Sveiki! Prieks iepazīties. Kā tu jūties? Es jūtos burvīgi, burvīgi. Tā nesen pamoties, iesācis vēl savu dienu. Bet ļoti labi. Labi darbi, lieli padarīti. Dzīvo tālāk. Nice! Nu, tam mums laikam ir jāpasūtīt kaut kas garšīgs. Kas tev vispār garšo? Kas tas mīļākais ēdiens? Lazaņa. Lazaņa? Es tu teici intervijā. Jā, tāds savāds ēdiens, kas būtu, kas varētu būt kādam mīļākais ēdiens. Bet jā, man kaut kad sen atpakaļ mamma uztaisīja lazaņu. Un bija tik garšīgi, ka šobrīd neesmu mainījis savas domas. Un arī man draudzene uztaisīja lazaņu. Viņa garšoja tikpat labi. Oh, nice! Tas nav kaut kas, ko tu ēdīsi ikdienā, bet mīļākais noteikti. Tu parasti gatavo mājās vai tu pasūti kādreiz arī no? Es diemžēl, esmu slinks un es pārāk daudz sūtu, bet sanāk arī katru dienu kaut ko pasūtīt. Nopietni, katru dienu pasūtīt? Jā. Ideāli. Un es mēdzu uztaisīt arī kaut ko mājās un tāpat arī man draudzene, bet bieži vien ir tāds slinkums, ka tu atbrauc pēc darba vienkārši kaut ko pasūti un negribas baigi iespringt. Kas jauns tavā ikdienā, tavā dzīvē? Neskaita to, kad es izdevu savu albumu, principā viss ir pavecam, jā. Pateicoties mikrofonam visam pārējiem, bet ir pāris maz uzaicinājumi uz intervijām, lielāki, mazāki. Un tas ir ļoti patīkami, jā, ka cilvēkiem tomēr ir kaut kāda, teiksim, tu esi parādījies viņu redzes lokā, un tad viņiem uzreiz ir kaut kāda interese par tevi, un pašam tas process patīk. Jā, jā, jā. Aiziet aprunāties un iepazīties ar jauniem cilvēkiem, tas ir superīgi. Jā, višķiņ tāds atvaļinājums no mūzikas, ja tā varētu teikt. Šobrīd dziesmas baigi aktīvi nerakstu, bet mācos producēt, taisu beats mājās. Un jā, noskaņojos uz tālākiem projektiem, domāju, ko varētu darīt tālāk. Tā kā ir plāns izmest kādu singlu pirms vasaras, šobrīd tā pamierīgo. Pastāsti vairāk, kāda ir tava ikdiena? Ko tu spēr dari ikdienā? Jā, ikdienā es strādāju Lidostā Rīga. Ēdināšanas uzņēmumā. Esmu kā struktūrvienību vadītājs. Es staigāju apkārt pa kafejnīcām, kuras mums konkrēti lidostā ir, un palīdzu tam zobratam grozīties. Un palīdzu kolēģiem, darbiniekiem uzturēt kafejnīcas kārtībā. Tāds ir mans uzdevums, jā, tad darbiņš paņem diezgan daudz laika no manas ikdienas. Tad pārējo brīvo laiku taisu beats. Guļu mājās divāni, skatos Netflix, satiek draugus. Tā ir mana ikdiena pārsvarā, jā, bet darbs paņem tiešām lielāko daļu laika. Tad brīžiem ir tā, kad kaut kādi projekti vairāk ar mūziku saistīti vai tās pašas, pieņemsim, intervijas raidījumi. Tad ir kaut kādos momentos grūtāks savienot ar darbu, tad ir kaut kas jāpielāgo, lai tomēr tas viss izdotos. Bet jā, tā ir mana ikdiena, tāda patīkama rutīna, es pat teiktu. Šobrīd nav tā, ka es ar to netieku galā. Esmu kaut kā jau pieredzis. Es taisīju tādu research par tevi, lai vairāk kaut ko pajautātu. Es uzgāju vienam ļoti interesantam video, kas bija intervija, un es nezināju, bet jā, izrādās, ka tu esi bijis vēl projām, iespējams, esi soļotājs. Es pieļauju, ka kādreiz vairāk to nodarbojies, bet jā, soļošana bija tāda diezgan liela lieta, un tajā intervijā arī tu teici, ka tas ir kaut kas, ko tu gribētu nākotnē darīt arī. Jā, es jau sāku stāstīt, es jau zināju, kur intervija tā ir, tas ir tāds leģendārs video šobrīd savā YouTube. Jā, es agrāk tiešām trenējos vieglatlētikā, un soļošana bija mans sporta veids, un gana veiksmīgi Latvijā to darīju, tika uzvarēti daži čempionāti, un līdz ar to bija aķis lupā un gribējās tiešām ar to saistīt savu dzīvi, un tas bija tāds pirmais sapnis, un bija sajūta, ka braukšu uz olimpiskajām spēlēm, jo bija iespēja tikt arī Latvijā, tā kā Latvijas sastāvā braucot uz ārzemēm. Komandā. Jā, kaut kā organiski es no tā attālinājos, jo no 6. klases visas pilktākie bērnības gadi bija pavadīti sportā ļoti intensīvi. Atnācu uz Rīgu, sāku mācīties, sāku strādāt, laika palika mazāk, trenējos mazāk, sacensībās
sliktāki rezultāti, kas vēl mani vēl jau vairāk demotivēja. Un tad kaut kā, es gribētu teikt, organiski es no tā sporta atsvešinājos. Mm-hmm. Tad es sevi atradu mūzikā un tad, principā es atradu citu sapni, bet jā, tiešām bija lieli plāni, gribēju braukt uz olimpiskajām spēlēm un jā, ļoti svarīga un nozīmīga dzīves daļa. Kā sākās tavs ceļš mūzikā? Tagā, pirmā klasīte ir tas periods, ka vecāki domā tā, ko mans bērns darīs, kur manam bērnam patikt iet, kur tev vecāki sūtīja? Pirmajās klasēs? Pirmajā klasītē tieši arī bija 1. septembris pamatskolā, un mana mamma jautāja, tu gribi iet mūzikas skolā? Saku, jo, varētu. Saku, ko tu gribi spēlēt? Tur piedāvā tādu instrumentu, tādu klavieres. Saku, nu varētu klavieres. Un tas iestājas mūzikas skolā, klavieru klasē. Un nomācījos 8 gadus, pabeidzu beigās, bet pa vidam gan bija grūti. Jā, ir tā. Trīs reizes gribēju stāties ārā un kaut kādā otrajā vai trešajā mamma pat piekrita beigās. Un tad es kaut kā bišķi racionāli padomāju un sapratu, ka man ļoti maz palicis. Labi, tomēr es palikšu un savilkšu tos galus. Bet jā, grūti gaida, tāpēc, ka ar sportu bija jāapvieno, ar skolu bija jāapvieno. Tas viss baigi nogurdināja, jo, zin kā, bērnam tev gribās ārā daudzīties, satikt savus viena brīvdiena nedēļā, nu vēl vīkends, protams, tad bija kaut kā grūti to savienot, likās, kad gribās tādu pilnīgu brīvību, bet šobrīd es atkal novērtēju to, jo tas man daudz tiešām ir tevis dzīvē, kad es esmu ieguvis zināšanas vairākās pozīcijās. Bet jā, spēlēju klavierus un tajā laikā man tik ļoti besīta akadēmiskā mūzika, man likās, es nekad nenodarbošos ar mūziku. Es nekad nespēlēšu vairāk klavierus vai ne, es nedziedāšu, netaisīšu savas dziesmas. Un tā tas arī kaut kā aizgāja, un paralēli tam es vienmēr, protams, esmu klausījies dažādu žānru mūziku, un galvenokārt tas bija reps jau no bērnības, kaut kāda pirmie ēlki, tas pats Eminems, Ozols Latvijā stāvā. Jā, jā. Un jā, tas reps vienmēr ir bijis klāt, bet es tā īsti nekad radīju savas dziesmas nebiju. Mēs kaut ko es atceros, ka bijām 12 gadīgi, mēs ar draugu piedūrāmies, ierakstījām kaut kādu skaņu celiņu un virtuāli DJ-ā sametām pa sekundēm skatījāmies, lai trāpītu bītā un piedūrāmies, lai parādītu draugiem, bet tas pat nebija tāda vēlme baigi taisīt mūziku, tas bija vienkārši kaut kāds piedūriens reāli, jā. Ļoti vecīgi, ka uztaisam kaut ko stūlu. Jā, atbraucu uz Rīgu, sāku dzīvot šeit un iepazinos ar jauniem cilvēkiem, ar saviem tagadējiem čomiem, ar kuriem mēs bieži tā kā pasēdējām kafejnīcās, tur restorānos un tālīdzīgi, un skan kaut kāds džeziņš fonā, un mēs freestailojam pa virs kaut ko sēdējam pie savu galdiņu un arī kārtējais piedūriens. Saku, vienā dienā es braucu mājās, tur trīs aliņus iedzērs, tāds ļoti pozitīvs, sēdēju tramvajā, izvilku notes un sāku rakstīt savu pirmo dziesmu. Oh, wow! Jā, un tad es uzrakstīju to dziesmu, un katreiz, kad kāds atnāca pie manas ciemos vai bija iespēja par to parunāt, tad es uzliku beat un repoju to dziesmu pāri, un draugi un paziņas teica, tā kā, bet cik ir forši. Tev sanāk reāli, nu, tā kā nākotnē uzlabos to visu, bet reāli mēģini, dari. Nav slikti, šķiet aizies, tikai pieturies pie tā. Nu jā, nu sāku taisīt dziesmas un ar katru dziesmu, ar katru pantu es jau jūtu, kad ir labāk. Kad pats centos sev kaut kā objektīvi izvērtēt, kritiski izvērtēt un sapratu, kad ir forši un skan neslikti, kad vajag tikai turpināt, vai ne? Tā nu es esmu mūzikā jau 3 gadu. Crazy tev tāds ceļš uz šo visu vispār ir. Ok! Ejam tālāk, ir laiks noklausīties tev pašu pirmo publiski pieejamo dziesmu. Šis tā kā jautājums, ko es vismazāk gaidīju. Es tieši visvairāk šo gaidīju. Šis segments. Tūlī pieslēgsimies šim segmentam. Mēs tikai ķīdāsim tekstu, vai ne? Nē, mēs vienkārši vaibosim. Mēs tikai vaibosim šobrīd. Kā tu vispār sāki savu to dziesmu radīšanas procesu? Ļoti veiksmīgs un labs process tam visam bija. Tātad, es piedalos 371 klipu pagājušajā sezonā, kas bija Last Dance. Un mana māsa satikās ar jaunu puisi, kurš arī nodarbojās ar mūziku. Un tas izrādījās Mikīnu. Viņš atnāca uz 371 bedlēm, paklausījās, ko es daru. Un viņam arī iepatikās, un protams, man ir svarīgi ar viņu būt labās attiecībās. Viņam ir svarīgi, kā, tomēr, lai savas meitenes brāli būtu labās attiecībās, un tas tā kā abusēji tā strādāja, ka mēs, protams, gribējām sadraudzēties, un līdz ar to bija tā vēlme kaut ko kopā domāt un darīt, un tad es viņam prasīju palīdzību, viņš grib varbūt palīdzēt ar kādu dziesmu. Uztaisījām 2-0, kas ir arī 3-7-1 laikā iznākusi. Un tad viņš man piedāvāja, varbūt tu gribi, lai es tev palīdzu ar albumu, un strādājam vairāk kopā, un tad mēs, jā, sākām kopīgi īrēt studijas telpas, sākām darboties studijā, un šobrīd vēl joprojām strādājam kopā.
Viņš man palīdzēja ar visu albumu, kas bija tāds grūtāks process, tomēr aizņēma kaut kādus, nu, gandrīz divus gadus, tas nebija intensīvs tāds darbs visu laiku, bet, bet tik un tā diezgan smagi un mokoši sevišķi viņam, jo tomēr apjomīgs projekts. Tas gan jā. To visu gan producēt, gan miksēt, gan masterēt. Bet jā, šobrīd viņi ar manu māsu ļoti, ļoti skaistās attiecībās. Un mēs esam vēl jau tuvāki un šobrīd esam jau ģimene, principā. Jā. Un mums ir kopīga studija, līdz ar to, jā, mums tas viss ir tā forši organiski izveidojies. Bet tie pirmās dziesmas, tas gan, kurš taisīja tev? Pirmās dziesmas, jā, pirmais ir uz es neatceros, kas bija pavadījuma autors, bet orģinālā dziesma bija Milkbone, Keep It Real, un tad Logicam bija dziesma Young Sinatra, ja nemaldos. Mm. Un tajā laikā uzrakstīju to pirmo tekstu, un es domāju, kas forši sēdētu, un es klausījos tieši to Logic versiju. Ļoti patik tas beats. Un es viņu atradu un es uzliku to savu tekstu un es sapratu, ka jā, ritīgi krūti skan kopā un tā būs pirmā dziesma. Es gribu, lai viņš vairāk tā kā promotions, pirmā dziesma, lai es sevi tā kā pareklamēju vairāk. Līdz ar to es baigi komerciāli neko necentos darīt, līdz ar to tāpēc arī bija tas beats, kas ir jau citai dziesmai. Jā, jā. Tajā laikā bija tā milzīgā deksma, zin kā, tomēr tu esi jauns mākslinieks, tev visu laiku kaut kas nāk ārā un tev beats. Vienalga raksti viņam jā, visu. Jā, jā, visu lai dārā. Un tad tālāk, un tad bija kaut kāds bišķiņ cits virziens. Sākumā noteikti, es atceros, ka es baigi domāju, ko radinieki, ko vecāki par mani domās, ka man jābūt baigi pareizam, ir kaut kāda rāma, nedrīkst lamāties, temas, par kuriem nerunā. Un tad, paldies Dievam, tas pārslēdzās manī pēc 371 projekta. Es sapratu, ka vien es gribu darīt šito kultā. Es nevis centīšos kādam parādīt, ka esmu super pareizais mākslinieks, jo tas ir forši vai ne konkrētai auditorijai, tas softness ir varbūt patīk, bet es tomēr gribu darboties hip-hopā. Nu jā. Es gribu būt tas pats un kā tam ir jāskan, vai ne? Un tā tas izauga par kaut ko citādāku. Vai skaļāk. Mēs nesen klausījāmies ar draugu tieši un cintasundākais, ka var dzirdēt, nu? Tā balsta tāda, nu, jauna mākslinieka. Jā, jā, jā. Iesākās kā pareizi. Tāpēc tas nemainās. Iesākos, es sapratu, ka iegūst. Jā, pareizi ļoti. Un repā ir tāds šobrīd termins kā motreps. Jā. Ka tu, principā, neto kāds motrevējošās rindas. Jā. Un es baigi kā super pareizais un es eju uz priekšu, sasniegšu virsotas un viss tev izdosies. Tas ir tas, kas skar pirmajā dzēģa dziesmā. Sākums, tas ir sākums. Bet labs aspekts no manis. Tie, kas mainās, ja kāds man vaicās, ar ko tīsti šis tev saistās. Kuras nemitīgi man raisās, ar laiku, protams, labāk. Labs vai. Un teikti var skaistāk. Jo, ka šī tās mammas mīļākā dziesma iespējams. Es pat nezinu. Es neesmu jautājis. O, jāpjautāju. Es nezinu, kur ir mammai mīļākā. Kāda no melanholiskajām iespējams? Iespējams, kāda, kas ir ar sadalmaitas kopā. Tās varbūt, jā, noteikti. Mamām kaut kā ir tā sirds dzīslis sadalmaitas. Tad jā. Tu nevienam neesi parādā. Visa pamatā jau reti, kad ir gara, bet vajag atri savu nopelni, tas gada no svara. Katrs tiek pie sava. O, šis ir. Katram tiek savu dāju. Šī, kurā reklāma var ielikt dziesmu par kaut ko tādu pozitīvu. Manē. Kā ar heiteriem? Šie dziesma arī par tādu ir. Nu. Jā, un zin kā, nu, visu laiku, sevišķi pašā sākumā ir kaut kāds, nu, īstenībā visu laiku, ja šā sevišķi ir kaut kāda trešā persona, kuru, nu, pret kuru tu tā kā velti to dziesmu. Tā kā tas vai tie ir heiteri, vai tas ir kāds, kas tev kādreiz pateicis kaut ko sliktu, vai tev nesanāk. Un tad kaut kā it kā tu to velti, bet īsti nē, vai ne? Bet ar heiteriem viņi parādās, bet paldies Dievam, viņi ir ļoti minimāls īpatsvars. Jā. Pārstāvēt tie cilvēki, kas atbalsta un saka labas lietas, un heiteri izvēlās drīzāk paklusēt, nevis kaut ko rakstīt. Tā kā viņi parādās, bet, nu, teiksim tā, tas nav kaut kas tāds, kas man izsit no sliedēm, vai neļaut man darīt tālāk, neļaut turpināt, un kad es baigi apstājos pie tā un tērēju savu laiku, galīgi nē. Jo, nu, es ticu, ka man apkārt ir pietiekami daudz objektīvi cilvēki, man nav tie saucamie yes-meni, kas man saka, ka viss ir labi, viss ir forši, bet es spēju tiešām iedot objektīvu kritiku līdz ar to. Man baigi nav vēlmi ieklausīties heiterus. Es zinu, ka ir cilvēki, kas pateiks man atklāti sajā, kā viņi domā un ko man liekas, ka man vajadzētu darīt vai uzlabot. Un tas ir forši. Tas ir forši, tas ir cilvēki atklāti var pateikt, jā, jo
Heiteri būs vienmēr visos laikos. Protams! Tu nevienam neesi kaut ko ļoti labi. Nu, labi katram. Katram ir subjektīvais iedoklis par to, kas ir ļoti labs vai ļoti slikts. Bet nevienam neizpatiks nekad tā kā. Ir pienācis laiks vēl vienai ikoniskai sadaļai šajā raidījumā, kas ir šīs vai tās films vai grāmatas? Films un paldies slinks. Agrāk tas noteikti būtu grāmatas, un es gribētu par tā šobrīd būtu grāmatas atkal, bet jā, daļa manas slinkuma šobrīd films. Iepirkties klātienē vai internetā? Internetā. Man patīk aiziet uz veikaliem, bet bieži vien ir tā, ka tu staigā un tu ilgi nevar atrast, ko tu vēlies. Varbūt tas ir saistīts ar apģērbu vai tamlīdzīgi. Mums zvana pie durvīm. Sorry. Mēs pastīsimies, kas tu notiek tūlītās. Let's go, let's go. Visi redz. Ok, labi. Pietiks sākstīties. Mums ir brokastis, pusdienas. Jā. Kas tas mīļākais brokastēdiens? Par ēd brokastis, paspēj paēst brokastis. Lazaņa rītā pusdienā vakarā. Es bieži nepaspēju ēst, bet... Nepaspēju ēst vispār? Nepaspēju ēst brokastis. Dieta. Cirreiz īstenībā vispār es ēdu kopumā ļoti daudz, bet ir dienas, kurās es paēdu varbūt no rīta un tad tikai vēlā vakarā. Piemēram, ja es kaut ko daru, tad es aizmirstu paēst, bet kad es ēdu bagātīgi. Brokastīs mīļākais, es pat nezinu, garšo pankūkas, man garšo. O, jā, pankūkas. Vafeles, kā es šeit redzu. Omletes ir garšīgas, putriņi arī es no rīta varu paēst, tā kā, nu, tieši brokastu ēdienas mīļākais, man tu šobrīd nenāk prātā. Bet kas ir tev mīļākā ēdiena reize? Es pieļauju, ka vakariņas kaut kādu lazāņčiku un tad tur... Visāk pusdienas. Pusdienas. Likās, tev es tā kā normāli iestartājas dienu, jā, tas jā. Tā ir tāda rītīga, bagātīga maltīte, kurā tu tā kārtīgi paēdi. Brokastis, manuprāt, ir svarīgākā dienas ēdiena reize. Jā, noteikti. Tu daudz saka, jo tiešām man patīk pamosties, izdzert tādu lielu kafijas krūzi un paēst kārtīgas brokastis un startēt savu dienu. Tā kā līdzi to iespējams, ka tas ir brokastis, tad pat tu jūties cits cilvēks. Ja tu piecelies, paspēji paēst, vai no rīta mierīgi, tas ir baigi forši. Tas enerģijas būstiņš, jā. Nu ko, tad mēs tagad uzņemsim enerģiju un mums ir viss kaut kas garšīgs šeit. Tā, nekur tev būs tos smūdīs. Jā! Nice. Mēs runāsim, mēs spēlēsim mūsu šis vai tas vēl projām, bet mēs varēsim, mēs kaut ko iesnakosimies. Ā, tur nav caurumiņa. Tagad šis laikam tevējies. O, vista tā aizumā. Mums ir mēlenītes, mums ir ievarījums. Vēl vafeles salmetes. Pa daudz tur bija. Nekas, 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 nekas. Mums viens vafelītis tik daudz karamels, mums pārējām nekā. Sad life. Tu gribētu redzēt nākotni vai izmainīt pagātni? Redzēt nākotni. Man liekas, ka viss, kas ir noticis pagātnē, noticis uz labu. To es cenšos arī sevi iestātīt. Tos ļoti labi esmu iemācījies no McKinney, ka tiešām viss, kas notiek, notiek uz labu. Tāpēc man liekas, tas, kas ir pagātnē bijis, to vajag atstāt. Tas visas negatīvās, pozitīvās lietas, tas tam tā bija jānotiek, lai nonāktu šeit. Tur, kur tu esi šobrīd, tāpēc gribu redzēt, kas būs tālāk, ko parādīs nākotni, kāda pārsteiguma būs tālāk līdz ar to. Loģika vai emocijas? Loģika. Emocijas ir svarīgas, bet situācijās, kurās tiešām kaut kas noiet greizi vai ne, emocijas tikai traucēs. Tur jābūt loģiskams, jāspēj savākties loģiski, domāt vai ne. Un, nu, tas gan kaut kādā veidā strādā manā profesionālā vidē, vai ne? Gan arī situācijās, kurās tiešām esmu novērojis, ka cilvēki ir ļoti emocionāli un līdz ar to kaut kādu situāciju pasliktinās tikai dēļ emocijām. Cilvēks nespēja apstāties, ielpot, racionāli padomāt un risināt šo lietu tālāk. Tāpēc es teiktu, loģika noteikti. Nu, okay. Kamēr mēs fonā ēdīsim garšīgi ēdienu no Volta, mēs paklausīsimies kaut ko no tava paša svaigākā stafa, teiksim tā, un no tava jaunā albuma. Viņi saka, ko tu izvēlēsies. Es tur pat nav variantu, ko es izvēlšos, kura dziesma. Nē, vispār ir daudz variantu. Un tava albumā ir diezgan deep stuffs. Ne tikai par tavu dzīvi, bet arī par mentālo veselību tādām lietām. Tā kā to es ļoti respektēju. Nav īsti daudz mūzika Latvijā, kur rakstīt par tādām lietām, jo tā ir tik ļoti aktuāla problēma. Un tā kā daudz cilvēki struglo, teiksim, tā ar mentālas veselības problēmām. Man bija svarīgi tiešām, par cik tas ir pirmais albums, man bija svarīgi ielikt vairāk, kā tikai kaut kādu stāstu vai aprakstus par savu dzīvi, bet kaut ko personīgu, savas emocijas, savas sajūtas līdz ar to. Un tas albums ir apjomīgs un 16 dziesmās tu var pateikt daudz. Jā.
Un tas ir pirmais projekts, līdz ar to es gribēju, lai cilvēki klausoties manu mūziku, mani nedaudz iepazīst un saprot, tā kā, par ko ir Zeģis, ko viņš grib pateikt, vai ne? Protams, ir klasiskās, repīgās, sportiskās dziesmas, kuras ir agresīvas vai pat kaut kādā veidā vulgāras, es teiktu, bet jā, es tieši centos spēlēt ar to introspektīvo pusi un to dvēseles izpēti, ja to tā var nosaukt. Lai klausītājiem interesanti, lai kāds, jo ar dziesmu, man liekas, ka skaistākais, kas var būt, kad kāds spēj asociēties ar tavu dziesmu. Jā, jā. Viņš klausās un viņam tas raisa kaut kādas emocijas vai palīdz tikt cauri grūtākam posmam. Un tā ir vislielākā dāvana. Jā. Tu zini, kad kāds klausās un viņš jūtas tieši tāpat. Tad tu esi panācis to, ko tu varēji. Jā, kāds nākotnes plāns? So, tagad tu strādā ar savu producēšanu un plāno veidot jaunu albumu, kurā visas dziesmas būtībā tu saproducēsi. Jā, kāds plāns? Jā, plāns tiešām ir nākotnē. Sataisīt savus beats, savas apakšas pavadījumus un tiešām uztaisīt albumu. Nu, varbūt, ja ne pilnībā pašam, tad 90% pašam, jo tomēr mix, masters un tā apstrāde ir sarežģīta. Zikā, šobrīd es jau gribētu teikt, ka ar Mikīnu palīdzību ir zināma latiņa uzcelt un negribās, lai tas būtu. Nu, ja es darīšu to visu pats, tas būs noteikti nekvalitatīvi. Līdz ar to es noteikti lūkšu Mikam palīdzību, lai palīdz man ar to. Bet jā, tieši apakšiņas tagad ir liela deksme pašam to izdarīt. Kaut ko taisu, pašam prieks. Tīvos naktī atver datoru, kaut ko uztaisi un kačā līdzdē baigi labā sajūta. Es ar pūtu salvatīti lūdzu. Jā, protams. Lūdzu, paldies. Es ar piedāvāt daudz salvatītas. Pietiks ir vieta. Kā tev garšo? Es esmu vairāk vistas cienītājs. Man protams, garšo tur lielopis, es varu cūgaļu arī. Jā. Bet pārsvērs ēdu tikai vistu. Jā, same. Tāpēc man vienkārši garšo vistu. Un vistas savienojumā ar kaut ko saldu. Ka šeit ir taizumē tur kaut kāda, es nezinu, saldā mērcīte. Man garšo, bet esmu tas džeks, kas ēda picu ar ananāsiem, vai ne? Kas varēs saldas lietas ar sāņām, vai ne? Vai siera, mozzarella standziņu kaut kādā ievārījumā iemērkt arī tādas lietas var apēst. Tā kā tā. Nu ko, liksim dziesmu. Laiks nogosīties kaut ko no tava jaunākā albuma Paralēles, visi iečekojiet. Lajā aprakstiņā ir links uz gan pirmo dziesmu, gan arī uz jaunāko albumu. Tā kā noteikti apskatieties. Un jā, labu apetīti visiem. Labu apetīti. Labu apetīti. Un maucam. Ja mēs atvedamies tagad, sanāk. Jā, mēs vaibojam, mēs ēdam, mēs klausamies. Tā jau šī dziesma aprakusi, viņi saka, jā, izpild. Un tā. Biški, jā. Es negribēju, lai tā būtu daudziem kā albuma vēstnes. Jā, bet sanāca. Bet ir pats vainīgs. Sarakstīt tādu bangeru. I mean. Bet ir tik labs vibes. Come on. That's summer vibes, you know. Agnes! Ja viņus redzētu, kas man teika aizklusēs. Ak, Dievs! Let's go! Tagad visi skatījāties mazās sarunas pirmo epizodi otrajā sezonā. Paldies tev, lai ieradies. Un tiekamies nākamajā epizodē. Noteikti iečekojiet visus linkus aprakstā, iečekojiet Zeģi jaunu albumu Paralēles. Un tiekamies nākamajā reizē. Čevinieks! Kuru man uzlikt no tava albuma? Vēlams piedot, ka kaut kas ieslēdzā, to neiet raucēt. Nē, viskārtībā. Tums ir bangers, davai. Underrated, eh? Underrated. Es tam ir kaut kas. Tā kā, man bija, kā es balsu izmainīju, vai ne? Kā viņa līdz ar dropu izmainās, tā kā, man ir pēdējā lemes. Jā, jā, jā. Es kādāšu Ir laiks, es gribu pazus no tums, gadiem tā durs, kā tīs bez būsta, faktiski tur piedzēgas uz jūt. Nē, tur ir kaut kas, Tur ir fonā tā skaņa, kā... Tāda, es to uztaisīju ar mūti, tipu. Tā kā trompeti. Dzirdēs vēlāk.